Sveiki visiem! Mēs atrodamies vietā, kur notiek portfolio skate. Ko tas nozīmē? Ka šeit nāk fotogrāfi, kuri dažādiem ekspertiem grib parādīt savus darbus. Viņiem katram ir laiks 20 minūtes. Eksperti no dažādām institūcijām, muzejiem, galerijām, žurnāliem un tā tālāk. Es šeit arī esmu viens no ekspertiem. Iemesls, kāpēc es ar jums runāju, tādēļ, ka man viens cilvēks nav atnācis. Un tādēļ es varu uztaisīt šo mazo atskaiti par notikumu. Man bija kopumā 11 cilvēki un 2 dienas. Cilvēki no dažādām valstīm. Vēl kad tas Francija, Vācija, taču interesanti, ka pie manis bija pieteikušies arī diezgan daudz cilvēku, kuri runā krievu valodā. Bet ne no Krievijas pamatā no Baltkrievijas, no Moldovas, no Bulgārijas, kaut kur vēl Ukrainas. Un tā nu sanāk, viņi labprātāk runā krievu valodā. Un kā tas šeit izstāsta, kur šeit ir cilvēki, kas gaida savu rindu. Un pie tiem galdiem sēž tie, kuri šobrīd sarunājās. Līmenis ir ļoti, ļoti dažāds. Ir tādi, kas ir nesen sākuši kaut ko darīt. Ir arī tie, kas jau cilvēku gados, varētu teikt. Un es arī redzēju tādā ziņā pilnu spektru ar šiem cilvēkiem. Bet daži patiesībā diezgan interesanti. Es domāju, ka mēs redzēsim arī dažus autorus fotokvartālā. Varbūt iesim paskatīties, kā tur kāds kaut ko recenzē. Tā, Temps ir viena meitene, viņa strādā šajā festivālā, viņa palīdz organizēt šo pasākumu. So I will ask you a question. Hey, so what's your name? Lucy. Okay. So you've been working here all week. Yes. So what's the conclusion of this for you? Like, what do you think about all this? Is it worth doing it? What's from your perspective? First, in the beginning of the week, I was very impressed with all of these professionals be sitting here in this one room. But now I feel like at the end of the week, I feel like I see them more as human in a way, and it was a good opportunity to watch all of this portfolio and all of this. I have a good interaction with all the different photographers, and I see a lot of diversity. So I'm very looking forward to see who is also going to be the coup de cœur of the juries here. So yeah. I've been here actually 5 years ago, and I remember it was more like relaxed, and sometimes you come 10 minutes late and it starts 10 minutes late. Now it's very precise, very strict, minute to minute. So I remember I asked you that will you have nightmares about 4 minutes, because you are the one who comes here also says, oh, you have 4 minutes left. Do you have nightmares already? I don't have nightmares, but I feel kind of stressed about it. Now I feel like I'm more. At the beginning, I was very stressed, and I didn't want to introduce the meetings. But now I feel like I'm becoming more strict about it, and I feel kind of bad for doing it in a way. Okay, thanks a lot. Hi, sorry. Can I ask you a question on a camera? Yes. So, you will meet me as well. Oh, cool. I just want to ask you, how are you doing, here, and what's your impression of all those reviews here? Well, nice. We meet many interesting and expert people here. We photographers here with different levels. There is a beginners, established, and even established photographers came here for get a photo critics and portfolio reviews, because it's very important to have this eye review different from what we're feeling and what we think is good or not good about our work. So I think it's important, and it's opportunity also to connect between photographers. And
people from different background and I photographers. mean, like here, while you wait, you meet people, and then you. Well, it's well organized. You just schedule. It's already scheduled. You just come here and you have 20 minutes, and it's good to challenge yourself how to talk about your work in less than 3, 4, 5 minutes, and then ask key questions and get feedbacks from experts. And I think it's how it works. And we're living in the world where everything is going fast, so we adapt ourselves and we do it how we can do it. So that's it, yeah. And you are my next lecture of portfolio. Cool, so in 5 or 2 minutes you have to cut off the camera and start Sure, work a little bit, right? Yeah, Are you ready? If I knew, we could have started earlier. Yes, but, okay, at least so- now I have a time to So do you're this ready interview. to make a dive inside one of the most wow. violent gangs. It's called Sex Money Murder. Okay, and give me your opinion about this work. Well, it already looks interesting. Yeah. Let's do it. Sure. See you in a minute. Okay. See you then in a few minutes. Cool. Can I ask a question as well? What has been for you the biggest challenge here? I think for me the challenge is that he has so many people from different countries and you meet just for a short period of time and to really get in contact with someone. Like speed dating. Yes, it's speed dating. Even with actually art. more minutes. Yes. Isn't like 5 minutes for speed dating? I don't know. Yes, yeah. So. But I like it a lot. It's amazing to be here and to talk with people from abroad about my work because it's so interesting to have different views on my work, and so I'm really happy to be here. Okay, great. Thanks. Good luck. Itāļu fotogrāfu izstāde. Čau, see you. Lūk, galerijā bildes. Katram pa bildītē tikai. Un tad ir maisi, ja, kurus tā kā it kā var iet un vēl kaut kur skatīties. Nu, kādam, kam ir laiks, ja, starp visām simtiem izstādēm, tu vēl nezinu, vai kāds pa tiem maisiem vēl rakrāsies, ne? Kā tev liekas? Tu rakņosies? Es domāju, tie, kas ir interesēti, kas notiek Itālijā, bet par itāļu autoriem noteikti. Un, ja ir kaut kādi paziņas draugi vai speciāli uzaicināti. Doma jau it kā ir laba, ne? Doma ir laba, man liekas. Protams, ka, kā saka angliski, overwhelming ir tas, ka ir ļoti daudz dažādu notikumu izstādes. Pagaidām jau arī pat mēs jau nevaram nodoties katrai izstādē ar pilnu krūti. Ko mēs darām, mēs dokumentējam aprastošo fotogrāfijas, lai pēc tam, pēc visu šī te, mēs varam gremdēties dziļāk šajās tēmās. Šeit mēs cenšamies vairāk novērtēt to, kā ir eksponēts, kā ir iekārtots, kā ir koncepts izveidots. Bet, teiksim, pašā saturā varbūt mums līdz 100% nesanāk ieiet arī mums pašiem. Tā kā iespējas ir daudz, redzēt ir tiešām daudz ko, un tā vien liekas, ka te varētu mēnesi pavadīt, ja ne vairāk, lai iepazītu. Tā, mēs ar Georgu atrodamies atklāšanā, kur atklāja itāļiem izstādi. Nu, tas, kas ir atklāšanās vienmēr, kā jūs redzat, ir arī vīns. Kurš tev līdz šim vīns vislabāk garšoja? Nu, īsumā tagad mēs esam pie itāļiem, un šis man tā kā liekas, ka ļoti tāds maigs, viegls un viegli dzerams ir īpaši šajā karstajā laikā. Un arī vakar bija daži rozē vīni. Īpaši, man liekas, tas bija nekāda vaina, ko mēs Bukas ārlasfēras Jā, grāmatu pasākumā, man liekas, bija labs vīns. Viņš bija vēsts tieši atvēsināts. Jā. Tā kā šie divi varbūt tā nāk pirmie prātā, bet tā jau visā vismā viņi, es neesmu liels, varbūt tāds balto un dzirkstošo un arī rozē vīnu fans, bet tādā vasaras tveicīgā laikā ir ļoti, ļoti patīkami.
atvēsinoši. Nu jā, atklāšanas jau neviena bez vīna nav bijusi, vai ne? Nu, Es nezinu, kur nebija vīns. Dažs, kur nebija arī. Ka vispār nebija. Atklājās un nav vīns. Varbūt, ka tā nē. Varbūt mēs pa vēl aizgājām. Arī tāds, Kā tev pašam, kur tavējie favorīti? Šis man diezgan labi patika, jā. Te pirmajā dienā arī bija ok. Tur bija tāda rozē, man liekas, smalka diezgan patiesībā. Festivāla atklāšanas. Jā, pareizi. Tas ir viens no pirmajiem. Tā kā viss notiek, jā. Tā kā viss ir baigi labi, man liekas, jā, tādā ziņā. Labrīt, Georgi. Pagaidām neko atnāca, šeit ir tā grāmatas parakstīšana, un šodien vienu grāmatu pilno komplektu izdevās pārdot vienam francūzim, ko faktiski arī parakstīja jau to grāmatu, tas bija dienas pirmajā pusē. Tagad izstāstu tur gatavībā to pildspēli, ja nu kas stālies tā, lai... Jā, tā, lai izskatās, ka šeit ir cilvēks, kurš vēlās parakstīt grāmatu. Tas jau tāds koncepts, laikam, te ir domāts. Gan jau visu ko parakstīt. Uz vēdera kādam arī var došana. Bet no ar šo tev es nezinu, vai sanāks uz vēderu. Jā, tas kaut kādi fundas te paklās. Nu tā jau cilvēki ir. Vīns jau beidzies. Un kaut kāda burzma šeit ir, jā. Un iekšā ir tas, kur notiek izstādes. Reku vēl daži cilvēki. Liela rinda. Kā jums iet šeit? Paldies, ļoti labi. Ļoti daudz jaunu grāmatu. Jūs kaut ko sapirkāties arī? Jā. Protams, Mums ir jauna zvaigznes grāmata. Mākslinieks, kuru sauc Pastinski. Tā. Jā. Kurš nolēma būt mākslinieks 79 gadu vecumā. Un pēdējos 6 gadus viņš ir pavadījis gleznojot. Viņu mazdēls nolēma, ka pirms visi gleznojumi tiks izvākti no mājām, protams, pēc nāves, viņš nofotografēs tās. Un viņš fotografēja interjerus, kamēr nesa ārā mēbeles. Un principā sanāca tā, ka tas dzīvoklis kļuva par galeriju, tukšu galeriju ar šīm gleznām. Bet gleznas ir fantastiskas. 79 gadu vecumā cilvēks nolēma, ka viņš gleznos. Un kad viņam aizbērni, viņam saka, ka tas taču ir Pastiš. Viņš saka, labi, man būs jauns vārds, Pastinski. Tā radies viņa radušais pseidonīms. Un tas ir mūsu jaunais zvaigzne šobrīd. Jā. Un šī dienas atklājums. Visa kolekcija atrodas radinieku kolekcijās, protams. Un man liekas, tas dod cerību praktiski katram, ka viņa vestāvs vēl var kļūt par gleznotāju mākslinieku. Un, ja tu pats esi jau vecuma, tas arī diezgan optimistisks darbs. Tas tā
kā nekad nav pa vēlu kaut ko darīt arī no tās sērijas. Nu, aptuveni tā, jā, nevis ne tā. Cruel optimism. Nē, tas nav tas slimais optimisms, tas ir par to, ka, ja tu gribi, jādara, neskaties uz notikušu. Vecbērniem. Uz mazbērniem. Uz mazbērniem, sorry. Vēl viens pirkums no Kitty Books. Tā ir grāmata. Nē, par šito nezinu vairāk. Tu ir jālasa. Skaidrs, jā. Nu, kā jums ir kopumā, Arla? Šogad? Sofija Kaļ, kā vienmēr pārsteidzoši Sofija Kaļ. Mēs bijām uz viņas mākslinieces tūri, kad viņa atnāca, neizrādot, ka viņa ir mākslinieca, izgāja cauri savu izstādi un aizskrēja prom. Mēs bijām vienīgi, kas sekoja viņai, un kad viņa aizgāja prom, mēs aplaudējam, un tad viņa paskaties mums un aizskrēja. Man liekas, ka ļoti labi, ka cilvēks, ja viņam ir izdevies pateikt visu, ko viņš gribēja, tad sanāk, ko tad tu pievienos klāt? Labvakar visiem! Ēterā Arnis Balčs un Georgs Savitas Jants. Nu, ko mēs tagad tiekamies, kad festivāls noslēdzies. Atklāšanas nedēļa noslēgusies. Kādi ir tavi pirmie kopsavilkumi, galvenie par šo festivālu, kurā mēs pavadījām visu nedēļu? Man liekas, ka laiks bija fantastisks un arī iespējām bagāts, manuprāt. Tāds arī neatsveram tādu pieredzi. Kad sākotnēji varbūt bija māca tādas šaubas, kā būs un ko redzēsim vai neredzēsim, kāda būs kopējā gaisotne, bet visā visumā jāsaka, festivāls ir tiešām labi norganizēts un viņš arī ir tāds viens no spēcīgākajiem. Ja ne pasaulē, tad noteikti Eiropā, manuprāt. Man liekas, kas ir droši vien galvenais, ir tas, ka šogad, man liekas, Latvija, bet kaut kādi cilvēki no Latvijas bija diezgan daudz iesaistīti. Respektīvi, tas pats galvenais notikums jau bija tas, ka bija 3 grāmatas tomēr šajā grāmatu shortlistā, jo
tas jau, ko mēs redzējām, ka daudz arī nāk klāt un saka, tas ir tā kā notikums tomēr. Daudz apsveic, vai ne? Jā, it kā liekas, no vienas puses, tas shortlists jau viņš ir liels un grāmatas arī tas kaut kas tāds, bet, kad lūk, šai nozarē tas tomēr ir svarīgi un ir tikai dažas vietas, kur tas ir svarīgi. Un minēja jau arī, kad pieteikušies bija vairāk nekā 700 dalībnieki, autori, un tad jau tomēr tas shortlists jau tomēr sanāk. Bet es vienīgais nepiefiksēju, vai viņi runāja par kopējo pieteikšo skaitu vai katrā kategorijā. To es vienīgi tā nepiefiksēju. Tad vai 700 vai 2100, jā. Nē, kaut kas tāds sanāktu, jā, bet... Man liekas, ka tā ir iespējams. Pa gadu jau tomēr diezgan daudz iznāk tās grāmatas. Jā, tas, ko es par savu grāmatu varu teikt, tā kā viņi bija arī ne tikai šajā izstādē, respektīvi shortlistā, bet arī mums ar Georgu bija grāmatgalds. Man liekas interesanti, ka tu redzēt to savu auditoriju, kas ir tajā grāmatai. Jā, ļoti tās atgriezinās saikni. Jā, ir tāds, ka vai tāds āprāts, kas tas man tas neinteresē, vai es tā kā negribu to redzēt, un tad ir tāds, šis ir kaut kas unikāls, man tas patīk. Un kad kaut kā pretējas tādas, kā saka, reakcijas, un tad lēnām tur veido kaut kādu portretu, kas ir tas tavs skatītājs, auditors, klausītājs un sekotājs arī, manuprāt. Man liekas, ka mums baigi interesanti atšķīrās, ne? Jā. Tā bija tās standas un gados, un man bija jaunas meitenes, kaut kas tāds. Nē, bija arī no jaunajām meitenēm, kurām interesēja arī mans projekts, kuras varbūt kaut kādā ziņā arī sajūta caur savu kaut kādu perspektīvu un pieredzi, manuprāt. Tad ļoti arī, tāpat tās arī tavām grāmatām jau pienāca vecā gadagājuma cilvēki, un viņiem, man liekas, arī interesanti redzēt tieši to jauno paudzi, jauneklīgo. Viņas ir tās, kuras ir tās ziņkārīgās. Un viņas ir tās, kuras seko līdzi arī notikumiem. Jā. Bet, gaums, protams, atšķirās cilvēkiem un fotogrāfiem. Katram ir kaut kāda sava estētika. Un kā man ļoti patika arī šodien, kad mēs braucot uz šeit mašīnā runājām par to, kad katra kaut kāda valsts vai noteikti kopiena izmanto vizuālo valodu līdzīgi kā mums ir latviešu valoda vai mūsu izteiksmes veids, vai ne? Kā mēs spējam pateikt ar teikumiem, vizualizēt kaut kādas lietas. Kad mēs runājām, pieskārāmies tēmai par zviedru fotogrāfiem, kur tomēr ir šī Anders Petersens skola. Ka tas vizuālais kods ir ļoti līdzīgs visiem, un ka viņi tā kā turpina to. Tā ir kā tāda nodošana. Tāds mantojums, vai ne, kas nāk no kaut kāda viena skolotāja, kas ir ļoti iedvesmojis vai ietekmējis jaunos, vai ne, un tad viņiem ir šī kaut kāda vizuālā tendence veidot, teiksim, tāds asas kontrastains, bet pēc tam it kā tu nevar teikt, ka tā ir viena valoda, bet katram ir savs izteiksmes veids, vai viņš pasaka kaut ko labu vai ļaunu, vai kā tev reaģē tavs iekšējais maņas uz dzirdēto pareizi. Un tajā gadījumā ir tas arī, kā tu ar šo vizuālo valodu izspēlē šo notikumu gaitu, ja melodiju, kā šī melodija tev ietekmē vai pozitīvi vai negatīvi. Un tas izteiksmes veids ir viens, tā valoda, bet uzbūve un konstrukcija ir pavisam cita. Tā ir tā iekšējā mākslinieka valoda atkal, bet viņš izmanto to vizuālo valodu, lai savu ziņu nodot. Un tāpēc, manuprāt, tie veiksmīgākie autori un fotogrāfi ir tie, kas notur šo valodu, bet spēlējās ar saturu, jo tad ir vieglāk uztvert to, ko viņš tā kā vēlās pateikt. Man liekas, tas jau ir tāds bišķiņam augstāks un tāds virslīmenis varbūt. Parasti jau tas vienkārši nozīmē kaut kādas kategorijas, stereotipu, kuriem operē. Kad lūk, no tā reģiona ir apmēram tāda fotogrāfija, no tā ir tāda fotogrāfija. Tas tā kā Lietuvā viss ir tā kā sutkas bildē. Var atpazīt, vai ne? Tādā nācijas līmenī. Somijā viss ir tas sapņainais, ūdeņi, daba. Ukrainā Boris Mihailovs, tā viss, tāds vernakulārais un vēl kaut ko krāsot virsū. Krievijā viss kaut kāds saistīts ar vēsturi un to krievisko. Pišķīt arī tāds estētiskā černuha. Un te ir tas, kad mēs šeit sēžam un runājam par šīm tēmām un lietām. Tas ir pateicoties šādam Arles festivālam, kas liek satikties arī mums,
kā autoriem, mums ir kopīgs mērķis, ko mēs esam gājuši, un ka mēs to varam īstenot kaut kādā ziņā kopā un arī pat doties, vai ne? Tas, man liekas, arī tādā Latvijas fotogrāfijas vēsturē, man liekas, arī ir tāds kaut kas paliekošs. Arī tas ceļš, tie notikumi, tās satikšanās un arī tās fotogrāfijas, ko mēs paši esam izveidojuši, gan daloties ar citiem cilvēkiem, gan arī no redzētā, no izstādēm un informācija un materiāls ir tiešām daudz. Tāpēc jau, man liekas, arī šajā kontekstā svarīgākais ir tā nedēļa. Būtu tieši tad, nevis vienkārši apstīties izstādes, bet kad tu esi tajā, tie, kas brauc uz kaut kādu Venēcijas bienāli, arī varbūt bišķi līdzīgs kaut kas ir. Kad tu esi klāt visā tajā notikumā, kad visi ir sabraukuši no citām valstīm, kas dara kaut ko līdzīgu, ko tu. Un ka jūs satiekaties vienkārši. Tas ir tas fantastiskākais, kad tās kopienas satiekās un katrā valstī jau risina līdzīgas problēmas, idejas, vai ne? Mainās varbūt tas saturiskais, bet tas kodols jau tā kā paliek, un tad tu satiec līdzīgos, kur arī domā līdzīgi vai strādā pie līdzīgiem projektiem. Nevis tu viņus uzskata kā konkurence, bet viņus uzskata kā savējos, jeb kā savu ģimeni vai dvēseles radinieku. Ka tā doma, tā izpratne par lietām ir ļoti līdzīga, un tādā veidā tu caur šiem projektiem arī iepazīst cilvēks, un tu ieej tā kā dziļāk jau viņos un atrod to kopīgo valodu arī. Un tas, man liekas, ir arī tā papildus lieta, kāpēc šāda festivāla un tīklošanās un tikšanās ar cilvēkiem no dažādām kultūrām ir ļoti svarīga. Arī mums pašiem, lai mēs paši augtu, lai tā kā redzētu un kaut kā arī citādāk iziet no tādas varbūt kastes, vai ne? Ka tu tomēr izplūst ārā. Man liekas, ka tas būtu varbūt arī vērtīgākais, protams, arī vide, tas vēsturiskais fons, kas tur ir, tas jau arī ļoti bagātina un iedvesmo. Tā pati vide jau. Un arī tie cilvēki, kas tomēr tajā pilsētā ir un strādā un dara, un kad ir iespējas to baudīt un pieredzēt. Bet tāds, es domāju, varētu būt tas rezumē. Mēs varbūt tur tā tieši un faktoloģiski mēs nevaram. Kas man liekas interesanti arī, ka tajā festivāla laikā daudz mēģina arī kaut ko sataisīt vēl. Un ka uz ielām ir kāds kaut ko ir salicis un tad atkal liek. Tas tāds tā kā fotogrāfijas grafitī varētu teikt, ka tu vienkārši mēģini kaut kur būt arī vēl klāt, ka tu neesi atbraucis vienkārši skatīties, kā citi dara, bet tu tev nav tā vieta, kur kaut ko rīkot. Tas ir tiešām salīdzināts ar tādu urbānisko, vai ne, ka nav šīs galerijas pieejams māksliniekam, viņi tago un dzīmē grafiti uz ielām. Un līdzīgi īsumā arī šeit ir tas off. Teiksim, man liekas, šeit jau bija tie 3 līmeņi. Ir tās galerija, tad ir offs, kas ir jau tas sekundārais, vai ne? Un tad ir tas 3, es nezinu, kā viņu nodefinēt, bet kad arī uz sienām līmē, pārlīmē viens otram, pārzīmē. Tāds garila ārta, es nezinu, kā to. Tas ir galīra tagad, vai ne? Ka tomēr tas grafiti ārta kaut kādā ziņā ir bišķiņ transformējies, bet tāpat laikā arī degradējies. Es nezinu, vai degradējies. Kāpēc? Es domāju, tāda vairāk tagošana. Jā. Tad to fotogrāfu darbus mēs varam uztvert kā tādu it kā tagošanu visbiežāk, bet principā tur dažiem varbūt nevienmēr, jā. Ir kāds, kurš varbūt ir kaut kas vairāk kā tikai bildi, kas neko neizsaka varbūt. Jā, tas ir tas, bet tā informācijas pārbagātība, kad it kā arī ir interesanti tas off un tas viss lielais, kas ir un ka tās izvēles iespējas. Tā sajūta, ka tu nevari visu paspēt. Ka kaut kas jāizvēlās un tad tu ir stress, ka tu nevari visu paspēt vai ka tu pat nevari izvēlēties. Jo viens ir, ko piedāvā festivāls, otrs ir arī, ko piedāvā ārlā un vispār, viss tāda, Francijas daļa, vai ne? Un kad tāpat tās ir skaists pludma un citi ciema apkārt un ir vīna darītājs un tāpat arī olīvas un rīsus taisa, kad to jau arī gribas tā kā. Un kaut arī tā pamatmāksla, ko var Van Gogha muzeja apskatīt, vai ne? Viņu darbus, tie, kas nav varbūt bijuši arī, tas varētu būt tāds vilinājums. Un tad līdz ar to tad paliek varbūt mazāk laiks paši ārlai. Bet, man liekas, lielākā daļa jau mērķtiecīgi tieši uz ārlu un to izvirs kā tādu prioritāti. Bet, iespējas vienkārši ļoti daudz. Un es domāju, ka Van Gogha, kas nav redzējuši, tā ir lieliski iespēja. Tāpat arī. Tā kā reklamē, jā? Nē, es dalos.
Ko vēl varētu pateikt? Nu, tāds kopsavilkums, kad ir vērts, ja ir iespēja. Kā jau vēsmais tusēt, mēģināt ietusēt. Un es domāju, tas ir iespējams ietusēt. Un fotogrāfi var piedalās arī visādos veidos. Nu, reti, kurš nokļūst oficiālā programmā vismaz. Un es pieņemu mūsu reģionu vai kā. Un attiecīgi, nu, tad tev ir tā galerija. Nu, bet tur galerijas ir ticis, ka viņas ir. Un tur mēs... Un tad ir tie, kas noierē, man liekas. Tad viņi dabū dažādas kontaktus un kaut kāds tukšs veikals dabū. Cik tu teici? 600 eiro, piemēram, jā, uz nedēļu. Nu, kas tā kā nav arī tik traki. Nu, tad, ja tev nav tas, tad jau kas vēl? Nu, tu vari piedalīties portfolio skatē, vienkārši būt klāt. Tu vari šādā grāmatu pasākumā piedalīties vai, nu, esot grāmatu balvā, nu, iekļūstot kaut kur, ka tavu grāmatu nonāk šajā izstādē. Ko patiesībā to redz daudz cilvēku, kā mēs redzam arī. Vai arī grāmatu tirdziņā, kur, nu, protams, tie gan ir izdevēji. Tātad, ja tas fotogrāfs, nu, kā pašizdevēji jau tur tā vispār nav redzēti. Ja Pašizdokļi. Jā, interesanti, ka tādas mēs neredzam. Tomēr izdevniecība, tas ir tāds kā tusiņš. Bet tad ir uz ielas arī taisa. Tu vienkārši izklāji tā kā, ne, savus mantiņus, kā saka, uz grīdas, vai ne, nosēdies un tad tev nāk skatīties ar kāds kaut ko, tās ir grāmatas vai kaut printi. Tā iela tirdzniecība, līdzīgi kā Itālijā arī pulkstenis vai somas Louis Vuitton izliek, un tad, līdz ko nāk policija, tā viņam ir tāda sistēma, kā ātri paņem un prom. Bet viņi nav tik uzmācīgi. Bet nav uzmācīgi, lai ir tā brīvāk uz to visu paskatās. Nu, kā pie kaut kādiem Eģiptes piramīdām, nu, ka tev tā fotogrāfija tur tā kaut kā jau uzliek kaklā un tu tā kā it kā tu varētu ņemt vai nē, bet tu tev beigās tur, vai ne, izspiež no tevis un tā, ka tev jāsamaksā kaut kāds neadekvāts. Nu, tā varētu būt Arlā, vai ne, ka tu brauc un tev tie fotogrāfi. Nu, vienkārši, nu, viņi grib, protams, arī uzmanību. Tas arī, man liekas, ir nu, tā, ka visi grib, vai ne. Es te par tiem jauniešiem saku, ka tā viņi grib, bet nu, tā jau tas ir pa visiem droši vien. Tikai citos veidos droši vien. Nu, respektīvi, viņi grib, lai viņu darbi ir redzami. Un tā, lai kāds to novērtē, piedāvā jaunas iespējas. Tas tā kā portfolio skatāja, kurā man arī cik tā kopā bija, pār pa 20 cilvēki bija kopā beigās. Nu, jā, tas jau ļoti daudz. Tu teici, ka daudziem tādiem zināmākiem tur bija diezgan daudz tukšas vietas. Nu, jā. Un, ka tomēr kaut kā ir sapratuši tie jaunie autori, pie kuriem labāk vērsties. Nē, nu es arī biju, ka pie manis nāca, es jau domāju, ka es būšu tā kā kaut kāds, nu, aizvietotājs vairāk. Tā kā, nu, zin kā, pie tiem krūtajiem netiek, nu, tad labi, nu, kaut kur tev vēl tev izvēles, nezinu, paņemt vēl 5, nu, tad reku kaut kas tāds. Bet tomēr tā nebija. Ka bija mēs tādi, kuri grib, tāpēc, ka viņi paši no šī reģiona, nu tā, ka viņi grib kaut ko tīkloties un parādīt, un varbūt arī kādas iespējas. Tad mēs ir tie, kas ir arī no Rietumeiropas un kaut kur, un viņi jau tos krūtos ir izmēģinājuši, sapratuši, ka jēga nav, vai ne? Kā tur stāsts, cits sēž telefonos un cits knapi kaut ko atbild, vai ne? Tad, nu, savukārt viņi cer, ka kaut kas, nezinu, ka viņi iegūs kādas iespējas. Un trešais ir tā, ka cilvēks vienkārši nezina, ko darīt dzīvē. Tad viņš atnes kaut ko un viņš tā kā grib, lai viņam palīdz ceļu parādīt. Jā. Mums pēdējo reizi bijām arī Arlā pirms 6 gadiem jau, vai ne? 18. gadā. 18. gads, 6 gadu, nu jau riņķi, jā. Un kad bija labāk? Un kas ir galvenās atšķirības? Klimats. Tad bija daudz karstāks. Mums šajā reizē bija arī jumts virs galvas, toreiz mums, nu, daļai bija jumts, bet principā tas bija ārtelpās. Un tad bija liels karstums. Bija sliktāka vieta toreiz. Arī pati vieta, protams. Tā, nu, tā kā jau parasti mūs noliek kaut kur tuvāk tuvaltēm no sērijas. Mazāk no acīm, nebojā skatu, vai ne? Tā kaut kā. Nu, tā kā citais muzejos ar fotogrāfiju dara arī, vai ne? Nu, Latvijā bija tāds posms, vai ne, ka lika kaut kur kaktos un bija izējas un tā. Ķekstīši pēc. Pie Martina Pāra bija tā, ka mēs bijām aizbraukuši Bristolā un tad pie viņa mājās skatījāmies to viņa biblioteku un tad visiem studentiem teica, ieskaitot arī man, ka mēs toreiz bijām ar Marku Pāvaru aizbraukuši tādu grupu cilvēku. Tad Martins Pārs teica, jūs tajās kastēs tur parokaties, pameklēt, jums kaut kas patīk, droši ņemiet. Tu vari atrast savu grāmatu. Tur var tā viņš būt.
Nu jā, tas nozīmē, ka tas Tā nav gadīties. pagodinājums un ka tas viņam neinteresē. Nu, ka tas nav kaut kas, ko viņš gribētu savā plauktā it kā likt, es saprotu. Nu jā, bet viņam jau ir, viņš ir tāds, ko dažiem, nu, kas tik viņam nav, un arī cilvēki gribētu, lai viņam ir viņa grāmata. Viņš jau varbūt ne visu vispār aiznes mājās. Tā kā pirmais posms, ka viņš ir mājās, tas tā kā shortlist, tas jau nokļūst viņa shortlistā, ja viņam vispār mājās ir bijusi, jā. Jo ir tik daudz, kas vispār nenonādoši viņa redzeslokā. Jo viņš jau man arī negribēja pirkt, bet gribēja pavēlt, lai viņam sūta. Pat tā neko neatbildēja, es domāju, viņš kaut kā atbildēs. Tu neaizsūti viņam? Es aizsūtīju. Es domāju, viņš kaut kā atbildēs apmēram, paldies, vai arī, baigais sūta, izmet tajā. Viņš man liekas nesaka izmet. Nu jā, būtu labi viņš man pateikt. Viņš arī nemet, tas jau nav tā domāts, vienkārši viņš ieliek droši vien tajā kastē. Nē, nu jā, bet Nav tas jau ir tā tik kā, brutāli. tas ir viņa, tas recycled, kā citiem ir kartoni, zin kā kaut kāds iepakojums, un viņam ir vienkārši savu veidu, specifisks, tas tā kā medicīnā, kaut kādās slimnīcās arī ir vēl kaut kāds atsevišķi kontēners, tur nezinu, špricēm vai vēl kaut kam. Bet es arī ticu, ka kaut kāda daļa grāmatas ir nejaušības pēc viņam uzdāvināts atkārtot. Nu, piemēram, kaut kāds cits viņam to pašu. Un tad viņš vienkārši varbūt vienu Tas tā kā tu dari, jā, nozied savējā. un noparē. Tā nav. Tu nes kādam pārdevis divreiz savu grāmatu. Man liekas, ka nē. Ko? Raidījums Latviešu Arlā, jā, noslēgums. Atvod vārdu tavai mērķa auditorijai un potenciālai mērķa auditorijai. Nu jā, gribētu novēlēt tiešām, lai turpina skatīties fotogrāmatu un arī lasīt literatūru. Lai tomēr neatradinamies no tā, kad ir materiāls, ko var paņemt rokās, sajust, izlasīt, sasmaržot arī, vai ne? Un kad ir tā Latvijas pat nav, man liekas, tās termins physicality, kā tu varētu... Taktilums, varbūt. Taktilums, Taktiskā saskarsmē, taktilā padošana. Saskarsmē. Un tad es novēlu tiešām, lai ir šis vienmēr tāda vēlme pēc tā taustāmā, un arī, kad fiziski ir vēlme arī doties pieredzē un apskatīt izstādes, un lai šī vēlme un griba un patikšana, lai tā neapstājas, lai iet augumā un tādā veidā arī veidojam viens otru papildinot no šādiem notikumiem. Kāda varbūt tev pašam, kāda noslēguma vārdi par pieredzi un novēlējumiem varbūt? Nē, galvenais ir vienkārši jāmauc. Es domāju, es skatās uz to, ko es tur minēju, visas tās potenciālās iespējas, un tad, ja tu gribi būt šeit un kaut ko darīt, tad jau vienkārši var kaut ko izdomāt. Jā, tā ir, tu atnāc ar izklāju tiešām paklājiņu un izliec savas grāmatas un viss. Un tas jau ir kaut kas, ko mēs arī mazliet darām. Nu, labi, mēs esam kaut kādos pasākumos mēs esam iesaistīti, bet ja mēs nebūtu, tad tas jau būtu tas virziens, kā iet. Nu, tad vienā reizē varbūt apsties, kas te ir, bet nākšā reizē tad jau kaut kā grib būt arī iesaistīt. Ja tev ir arī interesanti, jo skaidrs, un otra lieta, vienkārši ietusēt, iet uz tām vietām, kur cilvēki vakaros arī pulcējās un saviesīgos vai kāda atklāšana vai kāds bārs. Un tad kaut kā dabināt tos kontaktus arī. Un tā tīklošanās. Jo izstādes laikā jau faktiski ir... Jā, vienkārši ejam skaties. It kā ir iespējams, bet nevisai, tāpēc, ka katrs grib savu pieredzi, savu laiku. Ja vienīgais sakrīt tā, ka pēc izstādes beidzas gan arī vienlaicīgi. Tad varbūt var veidoties, bet tāda plašāka tīklošanās ir, kad tu dalies ar to dienas pieredzi. Teiksim, kaut kur un ceļojums ir noslēdzies, varētu jau teikt. Respektīvi, noslēdzies vismaz tādā ziņā, ka festivāla atklāšanas nedēļa ir noslēgusies. Un dodamies tagad māju, un tad ir tāds sarunas un dalīšanās pieredzētajā. Tā kā pārunāt. Atpakaļ uz savu bedri, jā. Vai uz paradīzi? Nē, kā Arla jau ir tā kā tā Meka, ko es teicu jau. Tādā ziņā, kā uz pīļu. Jā, tad mēs tā kā atgriežamies. Ezerā. Jā. No okeāna uz ezeru. Jā. Pārpeldam. Jā. Tādās. Bet,
Mūsdienās jau redz, viss ir diezgan atvērts un pieejams, tādā vismaz informācijas aprits ziņā. Jā, 3 dienas jābrauc līdz tajai. Jā. Pieejams, jā. Un vienīgais posms, kur nevar braukt, ir principā jau Latvija būs. Un tas tā no mašīnas viedokļa. Francijā savukārt dēļ tā, ka vienkārši ir dārgi. Tāpēc jābrauc pa maziem ceļiem. Bet Latvijā, un pēc tam jau nav vispār, tu vienkārši var braukt. Un tad tu sāc just, Lietuvā sāk just, kaut kas nav jau. Un Latvijā jau tad viss tas tā kā šeit pa laukiem. Tā kā, mēs paši vēl varam saņemties, bet droši vien kāds domā, baigās čakars tur pie jums tur uz to sāģu. Zini kā tas tā kā, kad aizsniegs ziemā, nav iztīrīts ceļš, nevar pie mums aizbraukt. Ne visiem buldozers, es tie kaut kāda apņēmība tagad, maukt, vai ne? Tā kā mums šejieni, piemēram. Tas ir tā kā līdz tiem Latvijai nonākt, jā. Bet šeit arī līdz Latvijas fotogrāfijai. Arī kaut kur tālu tāda, aiz 3-9 kalniem, vai ne? Kaut kur kāda dziļi iekšā. Jā. Jā, tas dīķis kaut kur, pa kur neviens nezin kur. Bet tur no turienes atlido kaut kādi jocīgi tādi, vai ne? O, jūs tik tālu braucāt? Vai ne? Nu jā, kur ir medaļas? Jā. Kur ir ordeņi? Jā.